Kopš pagājušās ziemas par 20% samazinājies gāzes patēriņš, vairākas Latvijas pilsētas ir dažādojušas savu siltuma apgādi, ieviešot šķeldes katlus. Prognozes liecinot, ka gāzes patēriņš vairs neatgriezīsies iepriekšējā apjomā, tādēļ zūdot skultes termināļu nepieciešamību. Šī likuma atcelšana nevienam neko neaizliedz. Ik viens var turpināt savu uzņēmēju darbību likumā paredzētajā kārtībā, ievērojot tiesiskās normas. Tas, ko mēs šobrīd atceļam, ir likums, kas paredzēja piešķirt nacionālās nozīmes statusu skultes LNG terminālam un radīt tiesiskos priekšnosacījumus tā veicināšanai. Deputāti debatēs vērs uzmanību, ka termināls atrastos ļoti tuvu neskartām dabas teritorijām un varētu tam radīt apdraudējumu. Tāpat no tribīnes izskanēja, ka valstī ir nepieciešama skaidra stratēģija par enerģētisko drošību. Ko mēs darīsim 2050. Gadā? Ko mums neesot šādai stratēģijai, bez skaidrības par prognozēm? Mums būs gāze, cik viņa būs, cik ātri no viņas mēs attieksimies, neattieksimies? Mums nav. Visa šīs investīcijas enerģētikā, kā skultes terminālis, kā infrastruktūras stiprināšana, ir ilgtermiņa. Enerģētikā nekas nav uz 5 gadiem. Tie ir 20-30 gadu investīcijas. Deputāti ieskatā, Latvijai draudzīgās kaimiņu valstīs ir attīstīta vai tiek būvēta gāzes infrastruktūra, kas nodrošinās pietiekamu kapacitāti Latvijas patēriņam. Lai likums zaudētu spēku, parlamentam šī iecera vēl jāatbalsta divos lasījumos. Madara Līcītīnga uz Graudiņš, Latvijas televīzija.